Nói chào, mình sống xíu, mình 36 tuổi, mình gribu īsumā pastāstīt par savu pieredzi Kolo vada un detoks ķermeņa atjaunošanas programmu, attīrīšanas programmu, laikam pareizā lūtas. Man ir tādi ļoti, ļoti interesanti pārsteigumi ar to, ka pirmkārt es esmu astmatiķis jau, slimoju ar astmu kopš bērnības, cik es sevi atceros. Saslimu tāpēc, ka ar astmu sāku slimot dēļ tā, ka man bija smags plaušu karsonis, un viņš netika izārstēts. Līdz ar to tad es sāku dzīvot pa sanatorijām Baltezerā, sāku dzīvot Cēsu sanatorijas meža skolā dzīvoju, jo visu laiku doktora uzraudzībā bija jābūt. Kā šis te šito detoks programmu un kaut kādiem 2 mēnešus, es domāju, ka lietoju koralu. Un es kaut kad nejauši nesen pamanīju, ka es esmu pārstājis lietot savas astmas baloniņus. Un es pat uzdrošinājos nepaņemt viņu līdzi uz Latviju. Es tagad atbraucu, es dzīvoju vispār Anglijā. Parasti tā ir pirmā lieta, ko es pārbaudu somā, vai man ir līdzi astmas baloniņš. Un šoreiz es pilnīgi par viņu aizmirsu pat. Man bija tā, ka es tā... Un tā, ka es atcerējos, tad es tā domāju, ah, man nevajadzēs. Un nepaņēmu. Un tagad jau es te... Tomēr gaiss ir savādāks. Latvijā ir gaiss, protams, savādāk nekā tur. Un līdz ar to, it kā jau diezgan riskanti tas ir, vai ne? Bet, man nekādas problēmas nav bijušas. Es jau rītdien lidoju atpakaļ, un nav nekādas problēmas bijušas, nav bijušas vajadzīgas. Un es nedomāju, ka vajadzēs, ja godīgi. Tas ir viens. Otrs ir mana galva. Bet, neskatoties to, jā, man bija šausmīgi bieži galvas sāpes. Migrēnas tieši nāca virsū. Es varēju ar viņām mocīties tā, ka pa sienām gribās rāpot augšā. Tas bija katru otro dienu, kad drīz es biju uz pretsāpju līdzekļiem. Ibuprofēnu tiešāk. Kā jau mēs visi zinām, ibuprofēns ir ļoti slikts, viņš šausmīgi, tieši kuņģi kairina un tā. Tā es dzēru nevis tā, ka pa 2 tabletēm, bet tiešām man ārsts pat teica, ka vajagot 3 tabletes. Pirms man migrēna ir sākusies, lai es izdzeru 3 tabletes, un tad viss būs kārtībā. Un šī tā es katru otro dienu spēru iekšā pretsāpju līdzekļus. Citādos daudzumos. Tad man varbūt tas arī varētu būt bija tas vēdera problēma rosinātājs, ja godīgi. Tad tāpat padomājot par to, jā, jo tāpēc, ka man bija viena momenta pēc tam arī tā, ka tā īsti neko nevarēja ieēst, jo kā kaut ko pāri, tā šausmīga vēdera sāp. Pūšās, sāp un šausmīgas problēmas bija ar vēderu arī, jā. Es ļoti, ļoti pieļauju, ka vienu problēmu veicināja otru, dēļ to precāpu zāļu lietošanu, un līdz ar to tas viss vienkārši vienā čupiņā bijis. Un tagad es neatceros, ka es pēdējā esmu godīgi pateikšu lietojis precāpu zāles. Esmu bijusi saaukstējusies, ne man ir kaut kas sāpējis, man vispār ne... Man pat vēders vairs nesāp. Tā kā, jā, šausmīgi interesanta pieredze. Un tagad jau es esmu izgājusi to kolo vairs pirmos pozitīvus posmus, un tagad jau es esmu sākusi savu trešo posmu. Jā, un es domāju, ka pēc tam es paņemšu, kā saka, to šūnu atjaunošanu kaut kā vai ko palīdzēt. Bet jūtos lieliski, fantastiski, tiešām, bet es nezinu, ko lai saka. Paldies! Paldies, ka vēl!